te augšā. Anu, te... Ej, tu dēļ! What the fuck, double? Double, tu aha! Okei. Okay. Piet, mēs izņemam ārā. Jā, paimāk, bet flip bija jāmet, jā? Jā! Ej, ro! Un tagad mums vajag labu. Mums vajag vajag rekpīt, vajag vēl grāmatu. Oh my god, nice, mums vajag grāmatu. Mums ir dāma vēl vien. Dāma vēl. 3 dāma. 20 spini. Šitas ir labi, šitas ir labi. Mums ir 50, klāt. Nāc ir 50. Mums ir 30, 3 spini reāli, mums ir 4. Mums ir priest kaut kas labs. Tev vēl 5 dāmas iedot. Nice. Ļoti labi, 650. Patīk tas, ko es redzu? Jū, ļoti labi. 654 eiro. Nopietni! 43 spini! Crazy! Okei! Okay. Jā, tev ir kaut kas bijis tādā tavā karjerā, kaut kas tāds reāli. Tavā karjerā? Karjerā? Oh my god, nopietni! Vienkārši 43 spinī, crazy! Divēro, nevajag šūtēt. 184 eiro, 43 spinos. Es nesūtos, jā, diezin labi. Vēl vienu krāptu, vēl vienu krāptu. Davai. Šitam jāpūt. Jēs! 30 eiro! Davai, tagad mums ir glābas simbolu. Bet jau ticēnes sagāja. Vai ne? Ticēnes sagāja. Skatāmies, kāds mums simbols. Davai. Davai, 75 eiro! Pilnīgi! No? Vēl 150 eiro! Jo! Nice, okei! Smari! 477 eiro! Yes, smari! Baigi lielās trešas! O, labi! Baigi lielās trešas! O, skatāmies, būs te mūs! Davai, 6 eiro, boli! Laimesti 372 eiro. 554 eiro. Aventi! God damn! Labi! Nice! Tik tas ir 101 eiro! Ui, nu, pop, ir, nice, sava, ir. Nu, ir, es tak zinu, kur ir tiec no galvas, tak, come on. Bet tu 100 eiro. Bet, nu, ir tā, tic, blē, ja seši izkritīsies, ja seši iekritīs, jūs varat man iepļaukāt. Aiziet, krasava več. Let's go! Nu, tāpēc, kad es saku, kas ir jādara vienkārši. Viens cipa. Es uzliku, ka es noklāju nulu vecīt, skaties. 12. What the... Let's go! A, tagad... A, O! A! Jaiks! Ir! Nice! Let's go! Ko es izdarīju? Tāpēc es izdarīju! Tāpēc jau nu, davai, bārdēnēt, iedod riktīgi labu kaut ko.
Aiziet, let's go, let's go, let's go, veči, let's go, veči, let's fucking let's go. Let's go, brauc mēs šogam. Ai, jā. Kaut ko mums te... Uuu, labāk paliec, labāk paliec, labāk paliec. Šitas jau ir labs. Vēl uzskatu, uzturies un iekļūt. Šitas ir labs, šitas ir... Gatums ar. Prīcpini pa sotakvai, ziet! Visu, kas ir atzīm, ka tu kaut kur uzlikt. Nuli vai kroč? 15, let's go! Tā, un tad uzliksim tieru. Kurš cipars no jums šitiem visiem slabāk patīk? Uzliet šito, tad pa vidu. Te? Drošīt. Tad pa vidu. Drošīt. Šitiem? Nu, lai ir. Būs. Ir, ir, ir. Veči, bet let's go. I like it. Kas? Draugi. Double up? Let's go! What? Huh? Huh? Vēl tādu pašu? Kūtubi. Vēl varētu ar vešu rīgeri. Četri. Labi. Labi. Nu nekas.